sveiciens nedēļas vidū trešdienā. Turpinājumā īsumā par šodienas ziņu sižetiem. Valsts piešķirtās mērdotācijas amatieru kolektīvu vadītājiem joprojām rada strīdus. Degvielas uzpildes stacijās fiksēts cenu kritums. Vecajā Lībaga skolā rosība joprojām kā sendienās. Un Daija Lēmane Talsu novada muzejā jūtas kā savās mājās. Jau iepriekš vēstījām par valsts piešķirtajām mērdotācijām amatieru kolektīvu vadītājiem. Viņi bija cerējuši, ka dziesmu un deju svētku gadā saņems piemaksas par papildus darba slodzi. Diemžēl pēc likuma šādas piemaksas nepienākas. Tādēļ kolektīvu vadītāji joprojām nesaprašanā par radušos situāciju. Deju kolektīva Talsu kurši vadītāja Lita Freimane un folkloras un tautas kopu vadītāja Lija Dunska veikušas pārunas ar domas priekšsēdētāju Miervaldi Krotovu un priekšsēdētāju vietnieku. Diskusija izvērtusies patīkamu un šķitas, ka mērķdotācijas jau kabatā. Tomēr domas mainījušās pēc izpildu direktora parakstītas vēstules saņemšanas. Tagad saņemot no izpildu direktora rīkojumu, mēs bijām nepatīkami pārsteigti, ka viss ir tieši tāpatās, kā sākumā tika prezentēts mūsu komisijas sēdē. Kolektīvu vadītāji bija cerējuši, ka dziesmu un deju svētku gadā valsts piešķirtās mērķdotācijas tiks pievienot kā papildus samaksa par darbu, jo nenoliedzami darba apjoms gatavojoties tik nozīmīgiem svētkiem ir daudz lielāks. Ja dome vēlās savā novadā šo kultūru, lai viņiem jābūt arī lojāliem šī brīdī pret mums. Lai kolektīvu vadītāji beidzot tiktu sadzirdēti, viņi vakar vienojušies spērt radikālu soli. Iesniegt domē vēstuli, kurā norādīts, ja situācija nemainīsies, kolektīvi nepiedalīsies 18. Novembra lielkoncertā. Tas tā, ka tomēr neviens santīms nav izmainījies šī sakarā. Mērdotācija ir aizstājusi augu, un auga ir tā kā noņemta citiem mērķiem, un tas ir arī viss. Mēs esam informēti par to, ka tiek meklēts risinājums un ir atrasts risinājums, taču šī informācija nāca novēloti, viņa nāca ar nokavēšanos un šī komunikācija, kas diemžēl izpalika, liedz arī šiem pulciņu vadītājiem saprast, kā tad šī mērķdotācija tiks sadalīta. Bet patreiz ir tā, ka šo procesu mēs vairāk apstādināt nevaram. Šī vēstule tiks iesniegta domē un deputāti un noteikti domas pārstāvi tiks iepazīstināt. Vēstuli parakstījuši visi 29 amatieru kolektīvu vadītāji. Viņi ir sašutuši par esošo situāciju, turklāt redzot labos piemērus citur Latvijā, kur atrasts veids, kā mērķdotācijas ar papildus līgumu ir novirzītas algās, nesaprot, kādēļ tā nevarētu arī Talsos. Dziesmu svētki ir papildus darbs pie ikdienas darba, ko kolektīvs dara, un šo papildus līgumu sagatavo ar juristiem, un viņiem nav nekādas problēmas. Ventspils doma vispār neiesaistās šī jautājumā uzreiz nokūrējo. Šo visu uz kultūras nodaļu, un kultūras nodaļa atkal savukārt sadala saviem kolektīvu vadītājiem, neaizskarot viņu algas. Saņemtais rīkojums nosaka darba algu lielumu oktobrim, novembrim un decembrim, vadoties pēc domes lēmumu par darba algu apjomu šajos mēnešos. Bet jau minētajām mērdotācijām kultūras nodaļa izstrādājusi izmaksas plānu. Mērdotācija pa daļām, es uzsveru pa daļām, nonāks līdz katram amatieru kolektīvu vadītājiem. Un tas nebūs, ka nonāks oktobrī, novembrī un decembrī visa šī summa, tā būs arī nākamajā gadā. Mērdotācija tiks izmaksāta atbilstoši katra kolektīva darbībai. Tā līdz dziesmu svētku mēnesim jūlijam valsts piešķirtā mērdotācija, kura sastāda 9417 latus pirms nodokļu nomaksas, nonāks līdz kolektīvu vadītājiem. Saruna būs rīt no rīta kopā ar izpildu direktoru, kādus rīkojumus mēs dosim papildus, lai varam šo samaksu samaksāt jau novembrī, decembrī par apjomu, kuriem kolektīviem cik liela apjoma. Tā saruna vēl būs rīt no rīta kopā ar izpildu direktoru, ar finansistiem. Un tad jau arī varam dot ziņu kolektīvu vadītājiem, kurā brīdī notiks vēl papildus finansējumu saņemšana šajā gadā. Kultūras nodaļas vadītāja gan norāda, ka izteikumi par nepiedalīšanos valsts svētkos noteikti nav tas labākais protesta veids, jo piedalīšanās šādos svētkos ir iekļauta kolektīvu vadītāju pienākumu aprakstām. Turklāt var saprast, ka runa vairs nav tikai par mērķdotācijām, bet arī par kolektīvu vadītāju darba algu paaugstināšanu 2013. Gadā. Paula Negriba, Kaspars Virkziņš, Talsu televīzija. Šonedēļ samazinātas degvielas cenas. 95. Markas benzīns tagad par 3 santīmiem lētāks, bet degviela par santīmu.
sekojot iepirkumu cenu kritumam, samazināt mazumtirdzniecības cena benzīnam. Neste Latvijā tīklā 95. markas benzīna cena samazināta no 95,7 centīmiem līdz 92,7 centīmiem litrā, bet dīzeļdegvielai no 95,7 līdz 94,7 centīmiem litrā. Iepirkuma cenu samazinājumu ir ietekmējis degvielas cenas kritums pasaules biržās. Arī Statoil 95. Markas benzīns tagad maksā 93,9 centīmus, bet dīzeļdegviela 95,9 centīmus litrā. Pēdējo reizi benzīna cena tika samazināta 25. Oktobrī. Savukārt šo pavasar 95. un 98. Markas degvielas cenas sasniedza rekordu, kas noturējās 15 dienas. Statoil degvielas uzpildes stacijās 95. Markas benzīna cena tolaik bija latu un gandrīz 6 centīmus augsta, taču benzīna cenas kāpums par centīmu pēdējo reizi tika fiksēts gandrīz pirms 2 mēnešiem 10. septembrī. Cenu kritums vērojams arī citās degvielas uzpildes stacijās. Lai gan vecā Lībaga pamatskola nepastāv jau 37 gadus, rosība tajā nav rimusi. Ap 20 aktīvu lībadznieku rūpējas, lai ēka nebūtu atstāta novārtā un tajā allaži valdītu mošs gars. Talsu novadā vecā Lībaga skola pagājušā gadā nosvinēja 130. Jubileju. Lai gan skolēnu balses šeit vairs neskan jau 37. Rudeni, tomēr nams tiek pienācīgi uzturēts, lai tajā būtu iespēja iegriezties ne tikai bijušajiem absolventiem, bet arī vietējiem ļaudīm. Rosīgākās nama mātes lomā nenoliedzami ir Rotas kundze. Kur jums tā enerģija? Nu, ja teikšu godīgi. Pagastā bija piederis cilvēkos, bet aizgāja no sekretāras darba, jo man dzīves vīrs, kas saka, nomirā. Un tas man neļāva mājā būt vienai. Un es sāku padruskai, kā tad te bija kādreiz augsts un nebija nekas. Un meklēju un domāju un braucu un man bija dzīve aizpildīta. Katrā talpā izveidots pa kādam atmiņu stūrītim, fotogrāfijas, avīžu izgriezumi, rokdarbi un dažādi priekšmeti šeit atraduši mājvietu un pielietojumu. Arī bēniņos veidotā īpašā siena ar mīkstajām rotaļlietām. Šī siena, lai domāt, ka tās ir mīļmantiņas, ka tā, nē, bet viņai ir savu nozīme. Jo, ka skolu slēdza, bija 104 bērni. Un tagad tas mīļmantiņas ir viņa vietā ar visu skolas direktoru. Kurš tad bija pēdējais skolas direktors? Skolotājs Jānis Sināts. Vienreiz mēnesī aktīvākie lībadznieki, pārsvarā tādi, kuri jau pensijas vecumā, tiekas, lai pabūtu kopā un uzturētu savstarpēji možu garu. Mēs regulāri satiekamies un atzīmējam jubilejas un pārnājam visu ciem jaunumus. Un, protams, pasitam klačas. Pēdējā klača mums tāds skriņš, tāds sāp ir par Lībaga klubiņu veco. Kad tur remontu, mēs ļoti gribam, lai tur izstājas remontu un lai tur satājas krāsnes, lai tur mēs arī varam satikties. Nu, protams, visi jaunumi par dzimšanām, par miršanām, protams, kas viss notiek un tā. Katru mēnešu pirmajā trešdienā jebkuram interesentam ir iespēja uzzināt par aktualitātēm arī sociālajā sfērā. Tāpat lielākajiem lasītājiem bibliotekāri Inta melnajā koferī atved gan žurnālus, gan arī grāmatas lasīšanai. Cenšamies lasīt tādas grāmatas, kas nav bijušas šeit un kuras cilvēki nav lasījuši. Un ir arī tā, kad es atbraucu, cilvēks man paprasa konkrēti, viņš grib izlasīt tādu un tādu grāmatu. Nu, cenšos arī sameklēt un cenšos arī atvest. Aktīvisti cer, ka savāktā informācija par pagasta dzīvi un vēsturi tiks rūpīgi glabāta un papildināta arī nākotnē. To nekad nevar aizlaist nebūtība. Tā tiešām ir viss pagasta vēsture, cilvēku dzīves stāsti un visiem šiem materiāliem ir ļoti liela vērtība. Un es domāju, ka šī materiāla vērtība ar katru gadu palielinās. Jo tas, kas šeit ir, ja, nu, es domāju, to nemaz tā tik viegli citur nevar atrast. To informāciju, kas šeit ir apkopot par pagasta iedzīvotājiem, par visiem pagasta notikumiem. Mēs aiziesim, nebūs, tad vismaz nāks cita vieta, viņam būs saprašana un redzēšana. Kas ciemā notiek un kas ir bijis jau, taču mums par ļoti interesanti jau ir.
Silta tējas tase, dziesmas un, protams, sarunas vecās skoliņas telpas pamazām piepilda ar dzīvību un dāvā siltumu arī pašiem atnācējiem. Sanākušie ir pārliecināti un tic, ka tā būs vēl ilgi. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Galvenā krājuma glabātāja Daija Leimane Talsu novada muzeju var dēvēt par savām otrām mājām, jo tajā aizvadījusi jau 37 gadus. Viņas pārziņā pāri par 180 tūkstošiem pamatkrājuma vienību. 37 gadi un kā pati ar ironiju smeji, nu jau var astīti. Talsu novada muzeja galvenās krājuma glabātājas Daijas Leimanes darba dienas ritējums iesācies vēl vecajā muzeja ēkā un tagad turpinās arī jaunajā. Tas ir daudz vienā vietā? Nu, ja ka pa daudz. Bet ja patīk, tad jau nav pa daudz. Nu, jā. Nu, ja es jau neko citu nemāk. Pats, lai harmonijā ar sevi, bet tā nav. Nē, nu jā. Nu jā, ir pierasts un ir kā kolektīvs, uz ko balstīties, un tas darbs un zināms. Tas. Vienmēr vairāk par savām interesēm domāt par citu vajadzībām. Daija saka, ka nepatīk būt publiskai personai un pēc liekas uzmanības tāpēc nealkst. Viņai pārsteigums un nesapratne par šī gada nominēto titulu Talsu novada gada kultūras un sporta darbinieks. Nē, man pilnīgi man tā sajūt, ka man būs kauns tur. Nu, man tagad ir kauns jau. Nē, tas pilnīgi nav pelnīts. Nu, tas ir kaut kas aplams. Nu. Nē, nu, ja, tad, nē, nu tāda nosaukuma, tad tas ir tiešām kaut kas jāizdara, lai tur viss ir redz. Nu, ten, to, ko es esmu darījusi, to neviens. Un tas nav nekas tāds. Muzeja direktori un darbinieki gan ir gluži pretējās domās, nekā pati titula saņēmēja. Protams, ka Daija ir pietiekoši paškritiska pret sevi un arī kautrīga, un tāpēc varbūt viņai nu, šis pārsteiguma mirklis tā arī lika teikt. Un tas, protams, viņai negaidīt nāca pret nu, viņai pašai, bet to, ka viņa ir ļoti godprātīgi veica savu darbu jau vairāk kā 30 gadus, nu, ko tad vēl un kam tad vēl? Viņa, ko dara, to visu dara tā pamatīgi, kārtīgi, ja? To viņa pelnījusi un es tikai par to priecājos, un par tomēr tas ir daudzu gadu darbs, tas nav tā kā dažu dienu, ja? Tā kā es no sirds priecājos un apsveicu viņu to. Vairāk nekā 180 tūkstoši. Tik daudz pamatkrājumu vienību glabājas muzeja krājumos. Pēdējā laikā gan krājumi ar vērtīgiem priekšmetiem papildināti visai maz. Kādreizējā laika ekspedīcijas beigušās, un cilvēki arī labprātāk dažādas lietas nodod uzpircēju rokās. Taču šogad muzejs ticis pie vērtīga dāvinājuma. Puisis viens jau pirms gada vai diviem atnes fotogrāfiju parādīja, ka viņš ir atradis tādu zobenu, viņš tāds smukts viking laika, tāds salauzis gan trīs daļās. Un tad, nu, tagad viņš šogad bija saņēmies un atnes mums viņu uzdāvināja pavisam. Tur vēl arī divi šķēpūskaļi un vēl kaut kāds tādi priekšmeti, apmēram 10. 13. Gadsimts. Un to zobenu es aizvedu uz Rīgu, parādīju arheologiem Nacionālā vēstures muzejā. Un tad teicu, ka tāds ir viens no kādiem diviem, trijiem tikai Latvijā. Un tad nākošu gadu uz marta, aprīli kaut kur jau varēs viņu redzēt. Rokdarbi un grāmatu lasīšana – tās ir aizraušanās, kuras patīk darīt no darba brīvajā laikā. Tagad Daija ir talsniece, bet par savām mājām gan viņa joprojām atmiņās dēvē Valdemārpili. Mani mājas tās, kur man bija Valdemārpili, vēl tagad es nezinu, es kaut kādās. Tur un nekā vairs nav, bet tā māja man tomēr ir māja. Nu, tas ir nu, tā, nu, tā bezrūpīgākie gadi, tas ir viss tāds. Jā, nu, tur man bija mamma tētis, tur man bija visi ģimene, brāļi, māsas un tad, nu, viss tā. Nu, tā. Nu, tas bija tas pamats visam. Valsts svētkos Daija kaik gadu būs kopā ar sev tuvajiem cilvēkiem tepat Talsos, taču vaicāta par titula apliecinājumu raksta saņemšanu svinīgajā sarīkojumā, viņa vēl rausta plecus un pastāv pie sava, ka nezina, kā būs, jo nejūtas taču pelnījusi. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties. Šodienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos atkal nākamreiz.